Re, viss ēters ir te! Ļoti daudz tika izsūtītie, tika vesti pa Jeņiseju un sēdināt ārā dažādās vietās, bet tas viens no centrālajiem punktiem tad bija Igarka, jā. Režisors Dzintra Geka kartē rāda tālo Sibīrijas pilsētu Igarku. Toreiz polārā loka savas dzīves uzsāka daudzi 1941. Gadā izsūtīto latviešu bērnu. Tagad pie skatītājiem dodas režisors filma Tālā zeme Sibīrija dzimuši tur, kas stāsta tieši par viņiem. Viņi stāsta par savu bērnību, ko viņi atcerās, kur viņi piedzima, kā viņi atgriezās, ko vecā māte, ko vecais tēvs, kā vecāki tur iepazinās. Tā īstā dzīvā viņu vēsture un viņu dzīve. Filmā ir iekļauts bērns Andrejs, meitene Naģežda, puisis Anatolijs Taurenis un Roberts Šneiders. Jau būdam pieauguši, daži no tur dzimušajiem devās uz Latviju, daži tā arī palika aiz polārā loka. Filmu veidot no materiāliem, kas iemūžināti trijās Dzintras Gekas filmēšanas grupas ekspedīcijās uz Igarku, izmantots arī kāda izsūtītā bērna tēva fotogrāfijas, kas toreiz tapušas vietējās televīzijas vajadzībām. Toreiz fotogrāfiem un operatoriem bija jārāda tādi gaiši un priecīgi brīži, un droši vien, ka tur salasīja no visas Igarkas, lai katram bērnam būtu cepurīti, skaisti un zābaciņi, jo 40. Gados jau tā nebija. Un šīs fotogrāfijas ir arī daudz izmantotas filmā, un kas ir absolūti unikāls, autentisks materiāls. Režisors stāsta, ka filmu bija plānots pabeigt nākamgad. Vēlreiz doties uz tālo pilsētu pie Jeņisejas un nofilmēt pēdējos kadrus. Tomēr korekcijas plānos ieviesa ne tikai milzīgais attālums. Sakarā ar karu jau viss mainījās, un Naģežda viņa katru dienu zvana saviem klases biedriem, kas dzīvo vēl Igarkā, kas dzīvo Krasnojarskā un citur, un mēģina viņiem stāstīt to patiesību par karu. Bet citi vispār neceļ telefonu, citi, mums ir filmā epizode, ka viņi mēģina pārliecināt, un viņi saka, nu, bet ko tad jūs gribējāt, jūs tur tos krievus apspiedāt, un jūs tie nacisti tur soļo. Jūs saprotiet, ka tā var tauta apstulbināt, ja agrāk teica opijas tautai. Šo varoņu stāsti Dzintras Gekas filmā Tālā zeme Sibīrija dzimuši tur būs skatām jau šovakar LTV ētrā 10:00 vakarā. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.